Klusuma, dabas pieskāriena, jaunu zināšanu un pozitīva emocija apvienojums. Tā raksturojama labo sajūtu diena, kas nu pat aizvadīta Madonas noda vestienā. Personīgi pazīstu pasākumu organizatoru, līdz ar to arī zināju, ka pasākums būs skaists un šīs tēmas ir par veselību, par cilvēku garīgās pasaules attīstīšanu un var izbaudīt gan procedūras, gan noklausīties lekcijas, kas noder gan miesai, gan garam. Diena skaista, saulaina izdevusies, līdz ar to arī patīkami šeit būt. Šāda veida pasākumi vispār ir ļoti nozīmīgi. Un ja arī ir cilvēki, kas uzņemas to darīt, un arī ja ir iespēja piesaistīt arī kādu finansējumu, ka tas ir ļoti labi. Un jāsaka paldies tiem cilvēkiem, kuri uzņemas to un dara. Sajūtu dienas organizatori Rinču māju saimnieki rīdzinieki, kuri vestienu par savām mājām sauc salīdzinoši nesen. Šo īpašumu iegādājāmies pusotru gadu atpakaļ, un es sapratu, ka šo īpašumu un ar šo skaisto dabu man jādalās ar cilvēkiem. Ka šī māja un šī vieta, viņa ir domāta tiešām priekš daudz cilvēkiem. Te jābūt ir tautai, kura grib baudīt, kura grib atpūsties, kura grib sajust tādu mieru, ko daba dot. Un tāpēc man ir prieks, ka šie cilvēki, es esmu tiešām pateicīga visam augstākajam, ka man ir tāda iespēja dalīties ar to. Šeit ir Gaiziņkalns. Gaiziņkalns savā laikā bija tieši senlatviešu kulta vieta. Tātad ķelēns, Gaiziņš, tas trīsstūris, kurā ir šis bolēnu avots, tā ir enerģētiski ļoti spēcīga vieta. Un kā saka Gaiziņa ļaudis, šeit tieši šajā apkārtnē dzīvo ļoti spēcīgi cilvēki. Un es domāju, ka tieši šī vieta un tieši šī visa vide ir tieši piemērota šim pasākumam. Cilvēks var atpūsties pilnīgi pie dabas, viņš var šeit apskatīties to vidi. Lielās pilsētās ļoti liels piesātinājums, jo tur ir visa kā ir daudz, un tur cilvēks pat apjūk reizēm, ko paņemt, ja? Bet šeit iegūms ir tāds, ka pirmkārt tu atbrauc, un tu visu dienu esi tikai sev. Visas dienas garumu apmeklētāji novērtēja un pilnvērtīgi centās izmantot visas sniegtās iespējas, un tādu bija patiešām daudz. Izvārījām ziepes. Nopirkām grāmatu, un pieteicāmies uz masāžām, lekcijas noklausījāmies, cik mēs kādas trīs. Jā, vispār ļoti pat, jā, labs pasākums, ļoti patīk. Ļoti jauki. Jauka vieta. Vieta fantastiska. Tik skaisti, cik bieži braukts garām, un nevar iedomāties, ka te kāds ielaidīs paskatīties beidzot. Paldies saimniekiem, kas te ir kaut ko tādu izdomājuši, tik skaistu, un tādas iespējas sagādājuši. Patīk ļoti, tāpēc, ka pirmkārt jau tādā gleznainā vietā, no pašas dabas jau relaksācija, mēs klausījāmies lekciju par elpošanu, meita bija uz masāžu, es pati pie daktariem pārbaudījos un gribu vēl uztaisīt mūzikas instrumentu, par kuru sen jau gribu no lietus stabules saucamās. Ar interesi tika apmeklētas arī jogas, mandalaušanas un cigunmeisterklases, kā arī virkne citu aktivitāšu īpaši novērtējot profesionālās lekcijas. Teiksim, visi, kas šeit uzstājas, viņi visi ir savas lietas entuziasti, pirmkārt, vai ne? Viņi ir dotajā virzienā citīgi strādājuši, viņi ir sasnieguši rezultātus, un tas, ko viņi runā, tie cilvēki, kas to drēbi pazīst, vai ne? Un klausītājiem līdz ar to tas viss ir vērtīgāk. Kopumā pasākumu apmeklēja simtiem cilvēku, kas liecina, ka sabiedrībai šāda veida kopā sanākšana ir nepieciešama. Cilvēki nāk lēnām, katrs varbūt nāk uz tādām sava veida lekcijām, kas viņam interesē. Mēs katru sagaidam un ceram, ka varbūt katrs atradīs sev interesējošo un ka visiem patiks. Un varbūt, ka tas varētu notikt tā ikgadēji. Katru gadu varēsim kaut ko plānot un darīt. Jāpiebilst, ka emocionāli piepildītais pasākums, kas noslēdzās ar kopīgu sadziedāšanos, tapis pateicoties arī Madonas noda pašvaldības atbalstam.